Re, viss ēters ir te! Trīs meiteņu draudzība. Dzīve ir sākusi! Liktenīga mīlestība. Sveiki visapkārt! Kaislības un cerība. Katru dienu dzīve viņām piespēlē jaunus pārbaudījumus. Un jaunas izvēles. Nāksi pie manis. Kādi likteņu līkloči vēl viņas sagaida? Viņa tev ir piešmalkus altāra priekšā. Kaislīgs mīlas stāsts. Jaunajā Latvijas televīzijas daudzsēriju filmā Saplēstā krūze. Sestdienās, 9:30 vakarā, LTV1.